pamatskolā. Labrīt! Paldies! Pēdējais stāvot rakstīt. Es vairāk jau 10 gadu. Kurš ir ticies ar mūsu programmas dalībniekiem vairākas reizes, ar skolām ir ticies, un arī par to jums sirsnīgs paldies, un man ir tas gods dot jums šobrīd vārdu uzrunāt. Cienījamā Blumas kundze, iespējamās misijas iniciatori, dalībnieki un brāļi, dāmas un kungi. Visiem jums liels paldies, jo šī neiespējamā misija ir par diviem cilvēku uzdevumiem, ko liktenis viņam beigt darīt savā mūžā. Pirmais – mācīties, otrais – mācīt. Un šovien, es domāju, visiem šiem draugiem man ir prieks redzēt, ka jūs ir daudz, ja jāsaprot, jūs esat izšķīrušies, ka jūs būsiet misionāri. Jūs iesiet, ja jūs iesiet cilvēkiem ticīt par iespējamību, ja jūs iesiet ticīt par iespējamību jauniem cilvēkiem. Mēs nevaram aizmirsties tikai visā pasaules kontekstā un saprast citas zemes un lielo globālos procesus, ja mēs perfekti nezinām, nesaprotam, nesajūtam ar katru savu šūnu, tieši savas valsts vārdā, Latvijas vārdā. Teicīgi ir humanitārs aspekts, Kur pasauli mūs uzklausīs? Eiropa? Mēs to palīgi neesam vajadzīgi. Kur vēl pasauli klausīsies? Cienījamie skolotāji,
un kongresa viesi. Cik es noprotu, mēs tikko nodziedājām skolotāju himni. Ja himna tā ir piederības pazīme kādai noteiktai valstī, kādai noteiktai skolai, tai kādai noteiktai profesijai. Un šodien man ir liels gods būt skolotāju vidū. Any more plants? Plants need soil. Blackbird needs soil. Labdien! Priecājamies jūs redzēt, liels gods mums! Mums bija tevā novadiņi spēdīžē!